Nu, priecīgu Ziemassvētkus visiem. Pastāstīšu, ko es te daru. Joprojām tātad pārtaisu šo te akumulātoru kasti, kas būs 12 voltīgā, 314 amperstundu akumulators atradīsies apakšā zem kempera grīdas. Un tātad es saliku tos 4 klučus, 314 amperstundīgos saliku virknē, maksimāli resnus vadus te taisu un tā tālāk. Un izmantoju JK BMS, kas ir 4 virknē, 300 ampērīgs, 19. versijas, V19. Un kas te man sanāk, kas te man nesanāk. Tad pats par sevi akumulators ar visu BMS-u te darbojās, es pat viņu pieslēdzu kemperim, tur būtu iekšā kaut kāds 50-60 ampērus, iekšā ārā viss te strādā. Nekas nesilst, viss ir brīnišķīgi. Tad es vakar piedabūju sildīšanas funkciju. Te ar 2 BMS-iem cīnos, tātad apakšējiem tur tām BMS-am. Te pa vienu vadiņu šai 19. versijā ir tas sildīšanas izvads, un es viņu piedabūju. Es nevis ar relējiem kaut kādiem slēdzu klāt viņu, bet patiešo. Te tas patēriņš ir 2,2 ampēri. Es tur mākslīgiem intelektam prasīju, mēģināju uzzināt, kāds tas maksimālais ir. Kaut kur redzēju 5 ampēri, kaut kur 10 ampēri, nu visādā ziņā 2,2 ampēri. Tas pa daudz nebūs. Tātad slēdzas iekšā sildīšanas gadījumā uzreiz gan sildītājs, gan sīki 2 mazi ventilatori, kas ir paralēli tam sildītājam, lai to gaisu te bišķiņ pamājas. Es citu, kaste ir siltināta no iekšpuses. Tas nozīmē, ka pat kaut kādos mīnus grādos es ar kemperi varēšu kaut kur izbraukt un te būs viss kārtībā. Ir nianses ar to sildīšanas funkciju. Tātad kaut arī, ja mēs ieliekam te to heating, sildīšana on ieliekam, un ja, piemēram, pasakam, ka akumulātoram ir jābūt, nu, piemēram, 30 grādu siltam, bet šeit telpā ir kādi 14 grādi, 13 grādi. Viņš to statusu tik un tā sildīšanas pasaka sildīšanas status off. Un es ilgi nevarēju saprast, kāpēc off. Izrādās tāda nianse, viltība. Tikai tad, ja ir pieslēgts ārējais spriegums no kaut kāda lādētāja, kaut vai no šāda te lādētāja, kaut vai uz īsu brīdi, viņš uzreiz to statusu pārmet uz on un tiešām uzreiz ieslēdz sildītājs. Tātad viņš paskatās, vai ir no ārpuses pieslēgums vai nav pieslēgums, un tikai tad viņš aktivizē to sildīšanas funkciju. Temperatūras tiek mērītas 3 temperatūras. Ir 2 temperatūras devēji, un viņš arī mēra to MOS temperatūru, tas laikam paša BMS temperatūru. Bet tas sildīšanas efekts ņem vērā tikai tos 2 temperatūras devējus. Tātad, ja viņiem abiem 2 paliek pa augstu, tad viņš ieslēdz sildīšanas funkciju, protams, ja ir ārējais lādētājs. Un ja abi 2 viņi sasniedz vajadzīgo temperatūru, tad viņš to sildīšanu izslēdz. Nu tā, tad tik tālu to sildīšanu tiku galā. Bet es netieku galā, te viņiem ir tāds viens dry kontakts, sausais kontakts. Viens lielajiem BMS-iem, kas laikam ir 16 virknē, tas ir priekš 48 voltu akumulātora, tur ir 2 tie sausie kontakti, it kā 2 relēji. Un viņi ņemās no komunikāciju plates, no to it kā daudz maz skaidrs. Šeit ir 2 tie vadiņi, melns un sarkans, tātad ir tikai viens tas sausais
relēju kontakts. Ir nosacījumi, apmēram kaut kādi 7, 8 varianti. Es varu nodefinēt, ko dara tas sauso kontaktu triggeris. Te var būt spriegums pa lielu, spriegums pa mazu, temperatūra pa lielu, temperatūra pa mazu, un tiek nodefinēta temperatūra, kad viņam slēgties iekšā, kad slēgties ārā. Var sakot, man doma ir, tā sildīšanas funkcija viss kārtībā, bet, ja gadījumā akumulātorā paliek pa karstu, lai te ieslēgtos ventilātori, salikšu tur vienu vai vairākus ventilātorus. Un var jau, protams, izmantot arī kaut kādu citu ārējo to temperatūras regulātoru. Ārēju. Un ar to mērīt temperatūru un slēgt iekšā ventilātoru, bet tas nebūtu zolīdi. Man gribās, lai tas pats BMS to visu dara, gan sildīšanu, gan dzesēšanu. Un te dzesēšanai tātad bija izmantojis, gribēju tos dry kontaktu izmantot. Viņu man nesanāk. Ja, piemēram, es nodefinēju, kāda temperatūra ir akumulātora, un ja viņi ir pa karstu it kā, viņš tiešām uzreiz to dry statusu pasaka, ka viņš ir vai nu on vai off, bet es nevaru nomērīt no ārpuses to signālu, kāds viņš ir. Man tas nesanāk. Mākslīgais intelekts arī neko nevar pastāstīt. Mēģinu internetā pameklēt kaut kādus piemērus. Nesanāk, un ar 2 BMS-iem man tas nesanāk. Labi, bet man nav kus teikties. Līdz ceļojumam vēl pusgads. Tā kā gan varbūt kaut ko izdomāšu. Visādā ziņā, ja man ar to dzesēšanas funkciju nesanāks, tad pats vienkāršākais ir tāds paņemt šādu to temperatūras regulātoru, bet tad ir nezolīdi. Tad iznāk tas temperatūras mērītājs ir jāieliek iekšā, pa 2 vadiņiem uz kemperi jāizvelk ārā. Kemperī droši vien jāliek iekšā šī te kastīte, un atkarībā no tā, vajag ieslēgt vai nevajag ieslēgt to sildītāju, tad atkal jābūt 2 vadiņiem uz to kasti iekšā un jāslēdz ventilators. Bet tas nebūtu zolīdi. Nu ko, pacietību, tikai pacietību, un visu var tikt galā. Izrādās, tas dry kontakts, kas te ir vienīgais šim te BMS-am, kur 4 virknē, ir nevis relēja kontaktu izēja, tas savienots atvienos, bet tā ir sprieguma izēja. Te ir vai nu 0 voltu uz sarkanā, vai 10,7 volti. Tātad tā īstenībā ir sprieguma izēja. Tas nozīmē, ka melno es savienošu ar zemi, un sarkanais būs kā vadības signāls, un to vadības signālu es darbināšu vienu ārējo relējiņu, un tas ārējais relējs ieslēgs ventilatorus kastes dzesēšanai. Tas nozīmē, ka ar vienu un to pašu BMS-u es varēšu ieslēgt gan sildīšanas funkciju, izmantojot viņa sildītāju, un te ieslēgsies kādi 20-30 vatīgs sildītājs 2 ventilatoriem, gan arī dzesēšanas funkciju. Un dzesēšanas funkcija izmantošu to dry kontaktu. Un nekādas citas atsevišķas elektronikas, neizmantošu nekādus citus ārējos štos te temperatūras regulātorus, visu darīšu ar BMS-u. Nu tā kā pacietība, tikai pacietību. Un tad es mākslīgajam intelektam uzrakstīju, ka viņš man bija stāstījis nepatiesību. Un saņēmu tādu atbildi, jā, tiešām viņš man bija maldinājis, un man taisnība, ka tie dry kontakti ir nevis relēja izēja, bet tā ir sprieguma izēja. Tā kā lūdzu, kā kaut kas teica, ka mākslīgajam intelektam ir nevis uzdevums dot patiesību, patiesu atbildi, bet viņa uzdevums ir sniegt atbildi, kaut kādu atbildi.